Piedien, tas, ka tu dažreiz atbrauc agrāk nekā parasti ģimenes guļ, bet man tā ir Mārtiņš, bet Safari. Esam atbraukuši uz Kalsnavas pusi, paskatīties, kā meša šāpo. Un šodien ir tās dienas, kad meša mostās var dzirdēt pūtniņu, sākuši dziedāt. Traktors rūtas tāpat kā ziemā. Mēs iesim pastaigāties un pie vien parunāsimies, jo ir par ko. Medību daļas vadītājs Valters Lūsis teica, ka tādā veidā kādi vairāk nekā 100 tūkstoši eiro tiek ietaupīti. Ar lietu, kuru jūs esat radījuši un pagājušajā gadā no 1. aprīļa medniekiem bija obligāti lietojami. Un saucās tā mednis, cilvēki, kurš nekad nav bijis mednieks, nezinu, kas ir mednis. Lietotne. Lietotne. Lietotne, instruments, ar kuru ievākt mežā ticams datus. Pārsvarā par medījamajiem dzīvniekiem. Tagad mēs bijām no rīta pabraucām, redzējām kuilīti, redzējām divus briedžus. Tad teorētiski cilvēks, kurš iet dabā, viņš var dot tos savus datus iekšā. Nu, arī praktiski, ja viņš lejuplādē to lietotni, jā. Mednis, to instrumentu tai datu ievākšanai. Jā, jebkurš nav jābūt medniekam, tas ir plašākam lokam. Tātad mēs gan bijām pārāk sajūsmināti par skaisto rītu un dzīvniekiem un neievadījām šos datus. Un tas droši vien būs laiks, kamēr pieradīs, kamēr tā būs rutīna. Bet tā palīdz noteikti to vienu no galvenajiem kritērijiem, lai saprastu populācijas stāvokli, tā ir izplatība. Jā. Un tad tie ļoti, ļoti vērtīgi dati, kā jau arī Valters ir teicis. Tas interesantais ir, ka šīs lietotnes radīšana, neiesim tur dziļā vēsturē, bet viņi ir radīti ar Eiropas naudas atbalstu, ja tā var teikt, inovācija attīstības projekta ietvaros, ko lauka atbalsta dienests administrē. Un ir viena no retajiem gadījumiem, ka šāds te projekts ir izdevies, nu, respektīvi, viņš ir darbībā. Jā, viņš darbībā. Un viņš ir sajūgumā ar valsts iestādi. Tātad, faktiski, privātais sektors, jeb nevalstiskais sektors, kā jā, aiziet kontaktā ar valstisko. Grupa ir radījusi instrumentu, kas ir štepselis pie valsts informācijas sistēmas. Valsts informācijas sistēma ir atvērusies, ļāvus piešstepselēties, jo saredz labumu. Un šī te nevalstisko dombiedru grupa, ja tā var teikt, ir entuziasti, kas ir gatavi bijuši šo te projektu rakstīt un realizēt. Un tas ir nebijis gadījums, un skaļi jau nevar teikt, bet arī projektā uzraugošās institūcijas reāli nezināja, ko darīt tagad, jo parasti ir tā. Nu, tu dabū to naudu, uzbūvē kaut ko, tad to bērna visu ūdeni izlej no vanniņas un ražo jaunu. Tas, kas būs, jā. Un tagad bija baigā ziep, jo kaut kā tagad viss notiek. Un kā, neviens nezin, kā tagad menedžēt to stāstu, ka izdevies. Kāds viņš izskatās, noliec uz galdu, es neesmu redzējis. Tagad tā. Tu neesmu redzējis, tad varbūt tev jā, sākumā ir jāsaprot, kāds ir tas logo viņai. Tā kā logo ir šāds te, mednis, tāda. Tad tu atver, pirmais ir karte, fona karte un mūsu atrašanās vieta. Nu, mēs gājam, un tātad tālāk jau ir... Tas ir, tātad tu vari pirmā opcija, tevi tu vari orientēt. Jā, šeit. Un tu esi redz, kad ir kaut kāds ezeriņš. Jā, tad ir neļaubītis, jo tev kas nosaukums. Tepat ir neļaubīš ezers, tepat ir vecā veset, veset. Pamatā ir Jāņa Sēckartas nosaukumiem.
slāņos. Te ir fona karta, tā ir tā paša, kas geo. Jā. Latvijas valsts meža fona karta un ortofoto karta. Nu, tā arī tāda paša. Loģiski, divas gabalas. Jā, tie ir karšu slāņi. Te nav tik daudz kā geo, bet nu, priekšsēm cits mērķis tajā aplikācijā. Tad ir datu slāņi. Tur ir, piemēram, tur mani novērojumi. Tu vari uzlikt kartē, redzēt, kur tu esi iesniedzis novērojums. Tad tu arī, kur postījumi iesniegti, bet tur ir kaut kāds dienu skaits, kā redz ar postījumiem, mums neiet tik, lai gan, lai neaizmirstu izstāstīt, tad šie te postījumi iesniegšanas variants arī jebkuram cilvēkam nav jābūt medniekam, kā redzam lauksainiecības zem postījums, mežu postījums, infrastruktūrai, nu, tur bebrs izracis tev ceļu vai meliorācijas sistēmu vai kaut kas cits, pamatā ir bebrs vai kāds cits. Ieliec bildi. Varam ielikt bildi, jā, izvēlēties vai uzņemt. Un tā labā ziņa ir, ka uzreiz man kā medniekam parādās postījumu iecirknī. Faktiski tā ir tāda saziņas vietne, ka tu zibenīgi nodod informāciju tam mednieku kolektīvam, ka te ir postījumi, kā redz, mums viss kārtībā. Pēdējo 90 dienu laikā nav postījumi. Bet tev par medību kolektīviem, es saprotu, ka tagad šobrīd nu, no 1. aprīļa, kad tas bija sākts, 10. daļa apmēram pievienojušies. Ja, un tagad vispār iedabūs nu, piespiedu kārtā, vai nu, ir atzīts, ka tā sistēma strādā un jādarbojās. Tagad viss darbosies. Jā, viņi tiešām ir izdevusies pietiekoši intuitīvi un vienkārši. Nu, tā var teikt, ka tie, kas māk večer, WhatsApp ir iemācījušies rīkoties, tie mācēs arī ar medni. Un 10% kolektīvu bija iespēja noslēgt līgumu, ja vienošanos ar valsts meža dienestu, ka viņi visus dzīvniekus reģistrēs mednī nomedītos un nebūs vairs fiziskas medība atļaujas. Pārējiem bija obligāti jāreģistrē meža cūks, tā kā nu, pa lielam jau, teiksim, tā iespēja bija katram, bet... Bet obligāti nebija, tikai... Obligāti bija meža cūks. Gads bija uz meža cūkām, jā. Jā, bet nu, kā jau mums to mednieku aktivitāte ir, ja nemaldos, to Valters arī minēja, ka no tiem apmēram 20 tūkstoši aktīviem medniekiem, kas visai izņēmuši sezonas kartu, laikam kādu 6 tūkstoši bija tikai meža cūku. No jā, mēs runājam, ja gribas paklausīties, ko Valters stāstīja, var pastīties uz Zaļais stūris, ir Spotify arī tur, var, tas redzījums, ka mēs runājam. 21. Bet, marta, laikam. Jā, varētu būt, bet tas joks ir to, ka tu, cilvēks, katrs ejot dabā, vari ne tikai iet un priecāties, bet tik līdz tu kaut ko ieraugi, šinī lietotnē, ievadot, tu vienkārši iedod uzreiz to ziņu, ka tas ir tur, un veči ir, ka ir, un mednieki vien tevi var apskatīties. Un... Automātiskā saziņa. Jā, tā ir automātiskā saziņa. Un manuprāt, tas ir varbūt pat vērtīgāk, ka varbūt ir grāmatvedīskā centībā gribēt zināt, cik mums ir aļņu krūmos, ka nav nozīmes svarīgāk, ka tie aļņi uzvedās sakarībās ar kaut kādām citām lietām. Un tas ir tā, kā mums tā no bērndāris palicis, ka mums gribētu to zināt, cik, bet mums bieži neinteresē, kā to viņi tur dzīvo un sadzīvo. Nu jā, šī ir tāda forša vieta. Un ko tev tagad tur rādīja pa ceļam, kamēr mēs gājam? Veseta. Kaut kādas dabas liegumas ar turāt, tā kā LVMGO, ja tas ir LVMGO pasākums. Tas ir GEO pasākums, jā, šeit tomēr te lietotnē bišķi cits mērķis. Tas, viņi palīdz tev orientēties konceptuāli. Es varu parādīt. Tu var parādīt tas tev blakus. Tās ir divas lietotnes, rekur. Man ir, piemēram, LVMGO, kur es varu apstīt, es rekur dabas liegumas. Tas ir tās palienas droši vien. Nu, te, kur mēs esam uz robežas, nu, kur mēs gājām. Jā, mēs pārgājām viņu pāri. Un šeit, ja mēs piemērogojam līdzīgi, tad re, kur ir tā, nu, jā, tas tā, pat šo te robeža ir izvilkts dabas lieguma robeža. Mm. Nu, tas ir, tu te LVMG var ieslēgt dažādas tos lāņus, un man viņa kaut kā der tieši no tāda viedokļa, kad man ļoti patīk, reliefa modelis man baigi patīk, kājām ejošies. Tie ir tādi rīki, kuri iemājo mūsu mazajos telefonos, kuri tagad ir palikuši par mūsu tādiem kā palīgiem. Un vienīgais jautājums, un tas, ko mēs šodien stāstam, ir tas, kā to savu pastaigu dabā un iešanu dabā ar šī te draugu palīdzību vienkārši vērst iedzīgu. Un metnis ir tā sistēma, pa ko Mārtiņš stāst, kurā vienkārši tu var ielikt savus novērojumus vai kaut kādas postījumus, ko tu esi atradis, vai vēl kaut ko. Mūsdienās mednieks faktiski aiziet medībās, un tā kā zvejniekiem ir Ulzikis, kas ir
Latvijas zvejas saimniecības kastu kontrols, tur IKIS, nu, Lzikis tā viņš saucās. Tad medniekiem šitā tev nav vairs nekādas šēnes, tu vienkārši tādā brīdī. Tu paņem IA nomedī, tad paņem ikonu medības, tad, nu, piemēram, nezinu, tur meža cūka, Jā. Atrašanās vieta tiek nolasīta ar 13 metru šī gadījumā precizitāti, viņš saka, ka ir. Nu, tad ir vai nu nomedīts vai ievainots, dzimums, Jā. Vecums, Fočin. Un obligāti ir fočena. Un vēl ir opcija pievienot Antēri info, fotoattēls obligāti lauks un novērot, vai nav novērot slimības pazīmes. Jo turpmāk, tuvākā nākotnē ir arī ideja un izstrādes līmenī ir sajūgums ar PVD, sajūgums ar bioru. Tātad pirmkārt aiziet informāciju vai slimības pazīmes konsultēts, otrkārt varēs meža cūkām arī Āfrikas cūkmē ar analīžu procesu visu izvest caur turienu, nebūs vairāk jāpild iesniegumu jāved uz PVD un bioru. Trihinelozi un to jā. Un izrādījās arī medību tāda ievadīšana. Nu, pietiekoši bieži tika pieļautas kļūdas, un šī gadījumā, ja tu pats esi ievadījis, tad tu pats arī zini, ko tu esi ievadījis. Un tur tā kļūdas iespējamība bija baigi mazāka. Nu, jau tā papīru, tur ir daudz tās stadijas, kurā brīdī tu var kļūdīties, jā. Un beigās vēl aizmirst vienā vietā tu iesniedz. Nu, arī Valters minēja iesniedz PVD par analīzēm, aizmirst iesniegt VMD, institūcijas savelk šo te kopā un saka, nu, maksā puis administratīvo sodiņu par savu aizmāršību. Nu, tā ir. Tas ir tāpat kā mums mans loms, kad mēs ir te vēl tād makšķerniekiem, ka tu var nopirkt licences, kurš droši viņš tajā nedēļas nogalē būs izpirktas gan bentā, gan gaujā. Bet arī tu, tas, ka tu pievieno savu lomu savā dienas gājumā, tā nenozīmē, ka tu esi aizsvēris licenci. Tad tev zvana un, ak, Dievs palīgā, e-pasts atnāk. Hei, pastaigāties, man sāka salt. Tā tad novērojums aļņa pēda platiem nagiem laikam steidzies. Tad ir novērojums, tiek nolasīta atrašanās vieta. Jā. Ar 12 metru precizitāti, tas mums pilnībā pietiek, bet Jā. Uz ceļa mēs esam. Tā tad mēs sakam, ka tās ir klātbūtnes pazīmes. Tas Jā. Ir alnis Jā. Ar platiem nagiem. Tās ir viņa pēdas. Jā. Tas ir viens īpatnis. Te mēs varam uzlikt, nu, jā, cik, jā, cik nu, tur mums. Tā, tas ir viens. Pievienojam fototēlu. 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 Labas divas, jā. Viss. Tad viņš pārjautā, vai ir okei, okay, vai pārveidot. Droši vien, ka labāk būtu, ja mēs pieliktu kaut ko mērogam. Kaut ko mērogam. Mēs saprotam, ka tas ir liels alns ar platiem nagiem. Bet tas ir liels bijis. Nu, tas ir foršs, jā. Un tad mēs sakam saglabāt un nosūtīt. Un te procentējās, nu, tu vari turpināt fonā vai vienam sarakstā, bet, nu, principā tu vari likt viņu kabatā. Bet, nu, vajadzētu būt, ka viņš aizies 100% informācija nosūtīta. Un tādā veidā mēs katrs varam būvēt augšā savu karjeru valsti. Zināt, kas notiek un jā, pēc tam tu vari redzēt savu iesniegto novērojumu kartē, ja tu iespēju attiecīgo slāni. Jā, tu nu pavasarī arī, piemēram, mei ragus meklēt un visas šitās lietas, ja kuru aktivitāti tu vari vienkārši tādā veidā vienkārši to tiekšā. Jā. Nu, protams, tu dod savu pienesumu informācijas vākšanā. Nu tad, Māri, kas tas ir? Kas tad tas ir? Acīm redzama dzīvnieku takas klātbūtne, te redzama. Tur viņš iet, tur viņš staigā. Un tur nekas nav aizķēries. Varbūt ir ezis mainījis kažociņu. Istā. Mākslīgais ezis. Jā, tā tad ir DNS paraugu noņemšanas ķemme ar domu, ka nāk lūsis. Labi. Te ir
iespēja arī uzspricēt kādu atraktantu. Šorīt mēs redzējām, ka ir čigānu saula un mēs zinām, ka lūzis ir mēnesisērdzīgs pasākums. Viņš ļoti kustās šitādos laikos. Uzspricējot atraktantu, tu dabū, ka viņš... Ka viņš grib parīvēties un atstāja savu spalvu šeit gan. Vai nu ir, nav bijis labs atraktants vai ir bijis izvēlīgs lūzis, pagaidām mēs tas spalvu neredzam, bet tas tāda metoda networks te ir jā, plašāks. Ir vairāk šādi te punkti, tur ir slēpņa kamera, kas piefiksē pašu Māri, pašu Lūsi un Mārtiņu arī ir tu jau stāv ārpus. Nē, es jau ārpus konkurents. Tu esi tādā jakā, ka tevi redzēt nevar. Jā. Nu, lūk, un tad tā doma ir, ka ja te ir spalva, tad zinātnieki var paņemt arī paraugus un tad... Un tam atraktantam te ir tāda švamīta apakšā pielikt. Smaciņa, taciņa un kamera. Jā. Tā kā pasmanam vēlreiz. Paša kamera visu atslēgu. Lūša ķeme. Jā. Tā kā mēs jau esam DNS līmenī lielo plēsēju. Paklausies, Lūsa bija tā, ka savulaik sāka to, ka bija nepieciešams viņus vairākus nomedīt, uzlika tos raidītājus. Tad ieguva to sākuma datu daudzumu un tagad jau šitā DNS jau tu vari saprast. Šitais ir, nu, ja tā gudri stāsta, tad principā bija tā, ka Latvijā bija ļoti liela datu kopa un ļoti attīstīts invazīvais monitorings lūšu, respektīvi postmortem, nu, tātad nomedīto lūšu pētīšana, bet tas, protams, kļuva politi nekorekti un jā, un nu, teiksim tā diezgan stingra prasība no Eiropas puses bija, ka nu čaļi nu vajag zināt arī bez nonāvēšanas. Tā kā neinvazīvo monitoringu arī stiprināt. Nu, un rezultāts ir tas, ka jā, dažādas šīs te novērošanas metodas, kas nenodar pāri šim te dzīvniekam. Nu, un šobrīd, protams, ka mēs lūsis vairs nav medījamais dzīvnieks, tad tas postmortem monitoringa stāsts ir, nu gandrīz beidzies. Nu, ir kādi lūši, ko notriec, kas aiziet bojā, tiek atrasti bojā gājuši citi iemesli dēļ, tos silau pēta, bet principā tiek būvēts neinvazīvais monitorings. Dabas pētnieks Vilnis Skuja teica, apgalvoja, ka lūši pašas noregulēs savu skaitu. Kāds izstāsts, viņiem kā kaķvedīgiem esot tā, ka tie viņi atrod tos mazos un nu, tas stāsts par to, ka viņi tā kā, ja viņi ir pa daudz, tad viņi paši sevi apkaro. Nu, bet tā jau dabā droši vien, ka visur ir tāpat kā meža cūku milzīgā populācija savairošanās beidzās ar dabas iesaisti Āfrikas cūku mēris. Nu, bet arī lāču populācija sevi noregulēs tikai jautājums, vai tas blīvums. Tas ļoti labi strādā vietās, kur cilvēki ietekmi uz dabas pārveidošana ir bijusi minimāla, bet es parasti saku, ka nu, kas ir nu, medniecība vispār Latvijā, faktiski tās ir rūpes par medījamiem dzīvniekiem cilvēku pārveidotā vidē, cits pat teikt cilvēku sačakarētā vidē, nu, jā. Jo mēs esam to vidi tā pārveidojuši, ka dabiski nekad nav iespējama tāda barības bāze. Ir lauksaimniecības kultūras klāti galdi, ir meža. Jā, viss ir lūdzu. Nu, un tā dinamika tām populācijām ir pilnīgi prom no dabas, līdz ar to pateikt, ka daba noregulēs. Jā, viņi noregulēs, bet vai mums nav drusciņ jābūt atbildīgiem par to, ko mēs esam pārfrāzējot to pazīstam, ko mēs esam sačakarējuši, ja mēs esam vidi. Tā izmainījuši, tad mums jāstrādā arī ar tām populācijām. Tā kā es piekrītu, ka jā, daba to izdarīs, bet es nepiekrītu, ka mums ir tiesības būt tik bezatbildīgiem, ka mēs izmainām vidi tik ļoti un pēc tam neliekamies nezīmes par populāciju. Jā. Vienīgais, kam te neiet, ir eglis. Šitā ilga augst, kamēr. Bet viņa baigi stingrā ir tāda, ar dzīves tādu briedumu. Bet patiesībā te jau var redzēt tos vaininiekus, vai ne? Jo ne jau tikai pēdas ir dzīvnieku klātbūtnes pazīme, bet arī kakas. Jā, kāpēc šeit viņas ir tik daudz un kāpēc tai eglei tā neiet? Nu, jau minējām, ka nu, mums ir kaut kāda atbildība jānes par to pārveidot to vidi, lai to pārnaģu populāciju regulētu.
Nu, ir arī jārīkojās ar tādām, kur varbūt ka pirmajā brīdī šķiet apšaubām no ētikas viedokļa, bet tātad mēs veicam zinām piebarošanu. Pirmkārt, mēs dabūjam to populāciju nokoncentrēt tajās vietās, kur mēs saprotam, ka mēs viņu varam noregulēt. Jā. Bija arī medību infrastruktūra, tornītis, jā. Sulīgo barību mēs nedodam, lai neveicinātu viņus meklēt to šķiedru pēc tam pie jaunajiem kociņiem. To gan viņi tāpat nedaudz dara, bet tas tomēr ar šo te sauso barību, ar sienu viņus atvelk nost no tām jaunaudzēm drusku. Nu jā, un nenoliedzam dod arī iespēju viņus to skaitu samazināt, kas lai arī tās ir rūpes par medījamiem dzīvniekiem, bet lai cik paradoksāli tas nebūtu, tas saistās tomēr ar dzīvnieku izņemšanu no populācijas. Tā ir. Un tev apkārt nekādas lauksaimniecības nav, tā kā es varu teikt, ka tas briedis ir arī tīrs un ekoloģisks. Bet nu skaidrs tā briedis funkcijas ir tāds, ka viņam vienkārši reka, viņam ir ko ēst, apkārt viņam nekas tā baigi nespīd. Ziemā viņš citādi, nu, pārnads ziemā, nu, halo, nu, ko tad mēs te citu varam dabūt? Tā viņa te sēž, ēd un kakā. Ēd un dirš, nē, kakā. Un atkal ēd un tā viņa te dzīvo. Un tāpēc te var redzēt tik ļoti daudz to ekskrementus. Bet tu pareizi par to ekoloģiju minēji, jo vienu brīdi Somi ļoti mēģināja popularizēt to stāstu. Nu, zin kā, jaunatni tagad ir teiksim, tā agresīvi noskaņot pret pienu lopkopību, gaļas lopkopību, jo tā nodara, nu, pasaulē skādi. Ekoloģiskā pēda. Ekoloģiskā pēda milzīgi, un Somi bija sapētījuši, kas droši vien loģiski, tur baigi pat jāpēt, ka vismazākā ekoloģiskā pēda no gaļas viedokļa ir medījumam dzīvniekam, medījumam. No metodikas viedokļa valsts meža dienests ir sadalījis Latviju tādā kā kvadrāta tīklā. Ja nemaldos, tad tas kvadrāts bija diezgan milzīgs, man liekas 5x5 km. Un no metodikas viedokļa pietikt, ja tu reizi tajā gadā vai sezonā tur piefiksē dzīvnieku klātbūtni, okay. Ir ok, tā tad izplatībai plusiņš, viņš tur ir. Tāpatās, ja sanāk tur nomedīt, tātad viņš tur bija, klātbūtni fiksēt. Jā. Trešā būtiskā informācija, ko gan ir vērts fiksēt atkārtot, ja iepriekš ir fiksēts, kā tu saki, buciņš, tad, ja tu esi fiksējis šo... Vai bija vecā labā vairošanās? Jā. Nu, vairošanās faktu paši tev visticamāk tik bieži neizdosies noķert, bet gadīties var, bet to ar vairošanās rezultātu, to mazo kazlēniņu, to tu vari. Un tad tu vari spriest, ka populācija ir vitāla, vairojās, tātad, jo populācija ir labvēlīgā stāvoklī, tad, ja izplatība nesamazinās, Un ir vairošanās pazīme. Tā kā viņi ir dzīvot spējīgi. Ka viss te notiek. Jā, tā kā no tādas ļoti strikts metodikas viedokļa nav vērts katru dienu to pašu buciņu, kas tur ganās. No otras puses, protams, ja tu pāris reizes nofiksēsi, varbūt kādreiz būs resursi mākslīgam intelektam vai vēl kādam intelektam analizēt šo te, vai tas tomēr bija caurceļotājs, vai viņš tur dzīvo. Tas kā pārmedzīši, ne? Stirniņas. Visu ziemu nav dabūjuši sēst, tagad viņām gribas rīt tā kā trakā. Tāpēc, ka tur jaunie dzinumi visdrīzāk ir tajā novērniņā. Pēc ziemas jāuzdzen masa. Jā, jā, jā. Mēs tā kā uz pludmales sezonu dzenam nost, viņas uzdzen atpakaļ. Bet tur aug buciņš un aug radziņi. Un tas, ko mēs šorīt uzzinājam, paldies tev, Mārtiņ, ka pastāstīji to, kad ir aplikācija, kurā ik viens cilvēks var dot datus, kurus pēc tam var izmantot visa valsts. Nu, tad radziņi aug jauni, visu laiku jauni, un mēs esam tie radziņi. Thank you.